Rīgas Dinamo zaudē kārtējo spēli pēc kārtas. Nu jau piekto! Nu jau piekto spēli pēc kārtas. Kārtējo sauso pēc kārtas, tas jau ir otrais pēc kārtas, sausais zaudējums. Šoreiz pret skāt 0-3. Nu, sausais zaudējums, ko tur var pateikt daudz? Otrais pēc kārtas, nu viņi nemet pa vārtiem vispār. Un tad, kad met, viņi met no kaut kāda tāluma, kaut kāda metiena no zilās līnijas. Kad sotnieks uzmet no brīvas pozīcijas, viņš uzmet ko? No iemetienu apļu otras puses. Kā var gūt vārtus? Kā? Švarcargam viņi vienkārši padara darbu vieglāku. Kāds brīnums, ka viņš tagad nostāvēja sausā. Ja mēs paskatāmies uz to komandu, tad uz vārtiem nelien neviens. Ja teiksim, kaut kad iepriekšējās spēlēs, iepriekšējās sezonās, uz vārtiem lien Džēriņš, uz vārtiem lien Mīķēls Rēdlīgs, Makmilans un tā tālāk un tā joprojām gūst darba vārtus. Tad šajā spēlē un šajā zaudējuma sērijā vispār neviens nelien ne uz vārtiem, neviens nemēģina gūt vārtus ar gaļu, ar darbu no kaut kādām atlēgušajām ripām. Un tad varētu saprast tos metienus no zilās līnijas. Tad varētu saprast metienus, kur vārtsargs varētu būt nosegts, jo, teiksim, šajā spēlē vārtsargs netika nosegts nekad. Vismaz es neredzēju tādus momentus, kur vārtsargs kā būtu nosegts. Kur viņam tiešām būtu grūts darbs nosargāt tos vārtus un kur viņam būtu tie metieni tiešām jāvēl kaut kā laukā. Viņi spēlē bez emocijām un viņi spēlē bez uguntiņas. Komandai vispār iekšā nekā vairs nav. Nav nekāda emocija, nav nekādas vēlmes. Es jau saprotu, ka spēle bija pret SKA, un SKA labi nosedz metienu līnijas un piespēļu līnijas. Bet tas neattaist no to, ka netika spēlēts tā, kā ir jāspēlē pret šādām komandām. Ar vēlmi tikt uz vārtu priekš, ar vēlmi iet uz vārtiem, ar vēlmi gūt darba vārtus. Šajā komandā ir daudz spēlētāju, kas ir šajā sastāvā apakšā. Teiksim, Lipsbergs, Batņa. Ir daudzi tādi spēlētāji, kuri var gūt vārtus ar gaļu. Meija, viņi ir lieli, viņiem ir jāiet vārtu priekšā, jācīnās, jāizsadz vārtsargam skats, un tādu epizodu šodien vienkārši nebija. Un Makārovs nospēlēja labi. Makārovs tiešām nospēlēja labi šajā spēlē, viņu vainot absolūti no kur. Labi, Beklons šodien iemet savos vārtos, nu gadās labi. Nu tur nebija nevienam vaina, nu gadās. Bet Makmilans aizmet garām absolūti tukšiem vārtiem. Un šādus momentus ir jāizmanto, tad, kad komanda ir šādā stāvoklī un ir jāuzvar spēles. Jā, pagājušajā gadā komanda arī ieslīga 6-7 spēļu zaudējumu sērijās. Un viņi tika ārā no tām sērijām tieši tā, kā vajag. Viņi tika ārā ar darbu, ar gaļu un, protams, ar labu vārtsargāšanu. Kas šodien gan tiešām netrūka. Vārtsargs spēlēja labi. Bet komanda vārtos ripu nevarēja iedabūt. Un tagad parunāsim par to, ka ir nelielas baumas parādījušās. Cik dzirdēts, tad Dinamo taisās atlaist Mīķēlu Rēdlihu un Andru Džēriņu. Vietā paņemot Videlu, es saprotu, ka Dinamo tiešām vēlas iegūt Videlu un naudas nav. Naudas nav, vismaz nav daudz. Un ka Džēriņu un Mīķēlu Rēdlihu atlaišana kaut kādu brīvu naudiņu dos, bet vai tas ir to vērts? Vai ir tiešām to vērts? Atdot Džēriņu un Mīķēlu Rēdlihu Videlam. Videlam, kurš nav formā un kurš negūs ļoti daudz vārtu, pavisam noteikti negūs tik daudz, cik pagājušajā gadā. Lai būtu jēga no Videla, ir jābūt spēlētājiem, kas ir apkārt. Un šobrīd apkārt nav neviena. Malām ir Dārziņš, ir Mīķēls Rēdlihs, ir Eštons. Aiz viņiem nav nekā. Ķēģers ir savainots. Meija vienkārši peld. Marenis ir ceturtās maiņas uzbrucējs. Marenis ir ceturtās maiņas uzbrucējs, un lai cik mēs gribētu, ka Marenis būtu trešās maiņas uzbrucējs, viņš nav trešās maiņas uzbrucējs. Jo trešās maiņas uzbrucējiem ir arī jāgūst vārtus. Jā, un kaut gan viņš piedod komandai jaudu, bet viņš nav trešās maiņas uzbrucējs. Un to pašu var teikt par Gilis, un es nemaz nesaprotu, kāpēc Gilis vispār joprojām ir šajā komandā, jo viņš nedod absolūti neko. Ne viņš dod vārtus, ne viņš kaut ko piespēlē, ne viņš veido kaut kāds bīstams moments. Un īstenībā šajā spēlē viņš nospēlēja salīdzinoši labi, bet nav jēgas no Gilis šajā komandā. Balinskis, es nezinu, ko viņš vispār dara. Akipānam ir jāatrod cietākais beņķis, un Balinskis uz turieni jānosēdina. Vismaz uz tuvākajām divām, trim spēlēm, jo no Balinska tur nav nekādas jēgas. Ne viņš vārtus gūst, ne viņš piespēlē, un aizsardzībā viņš spēlē sliktāk nekā, ja mēs Indraši ielikt aizsardzībā. Tā kā ir arī pretenzijas pret leģionāriem, ir pretenzijas arī pret latviešu spēlētājiem. Un komanda tiešām skatās uz visiem spēlētājiem, bet tas nozīmē, ka ja Džēriņš un Mīķēls būtu prom, tad viņi būs prom uz visiem laikiem. Un tad Džēriņu un Mīķēlu mēs Dinamo vairs neredzēsim nekad.
Un tad šis tiešām pārvērtīsies par medvešķaku. Un es domāju, ka to neviens nevēlas. Tev patīk šis video, spied like, abonē kanālu, lasi pie sportgalda.com, jauna sporta raksta katru dienu. Jaunais podcasts drīz būs augšā. Tā kā, tur mēs runājam par NHL, nedaudz arī par Dinamo. Un Videls neko nemainīs.